Eiropas Savienības dalību valstis panākušas sākotnējo vienošanos par sankcijām pret Krieviju, tā vēsta starptautiskās ziņu aģentūras. Ja jau nākam pirmdien gaidāmajā Savienības ārlietu ministru sanāksmē sankcijas tiks apstiprinātas, tā būs pirmā reize kopš augstā kara beigām, kad Eiropa vērš reālus ierobežojumus pret ietekmīgo lielvaru. Krievija ir nozīmīgs tirdzniecības partneris arī Latvijai, vai un kā iespējamās sankcijas skars Latvijas uzņēmējs mūsu studijā šorīt ekonomikas ministrs Vjačeslavs Dombrovskis. Labrīt! Labrīt! Dombrovskungs, pirmām kārtām lemjot par šīm sankcijām, jūsuprāt, valstīm, tostarp arī Latvijai, būtu jādomā arī par savām ekonomiskajām interesēm? Es domāju, ka, protams, ka tā ir skaita, bet nevajadzētu aizmirst arī kopēju bildi, un tā kopēja bilde, diemžēl, ir tāda, kā No tā pasaule mūsu reģiona ir būtiski mainījusies, ja pēdējo 25 gadu laikā mēs dzīvojam, nu es teiktu, ar tādu pārliecību, kā kaut kāds nopietni konflikti mūsu reģiona, nu faktiski nav iespējami. Nu, tagad pēc gan Grūzijas, gan notikumiem Ukraina šī situācija ir mainījusies. Nu, es varbūt pat došu vienu piemēru, ja piemēram mēs attiecību uz aizsardzības budžetu nu, diezgan ilgu laiku nepildījām savus starptautiskus uzņemtos saistības, tad nākotnē nu, to darīt būs grūtāk. Un tam, protams, kā arī būs cena ekonomikai, jo, protams, ka ja valsts atvēlēs lielākus līdzekļus aizsardzībai, nu, kas visticamāk, es domāju, ka notiks nākamais gadus, tā tas nozīmēs vai no augstākos nodokļus, vai no mazāk finansējuma citam jomam. Tā ir skaita ekonomika. Jūs kā ekonomikas ministrs šādu izšķiršanos atbalstu šobrīd? Es, protams, kā ekonomikas ministrs varu, nu, un arī kā pilsoņis, varu uz to skatīties tikai ar nožilu. Tās, nu, varbūt es došu vēl vienu piemēru, teiksim, no iedzīvotāja viedokļa, ja pēkšņi rajona ir pieaudzies noziedzības līmenis. Tas nozīmē, ka lielu daļu no sava budžeta jātarē uz, nu, pieņemsim, uz stiprākam durvim, kas nozīmē mazāk naudas uz Nu, cita veida varbūt uz izklaidi, uz ēdieniem, uz bērniem un tā tālāk. Tāpēc, nu, protams, ka uz to skatīties var tikai ar nožēlu. Bet, bet diemžēl, nu, no, ne no mums atkarīgu iemeslu dēļ, šāda tā pasaule ir kļuvusi. Cik atkarīgi ir mūsu tautsaimniecība no Krievijas šobrīd? Cik liela tā ietekme ir? Es izteiktu trīs nozares. Tā ir, nu, pirmā kārta, ja mēs runājam par tirdzniecību, tā ir pārtikas un lauksaimniecības nozare, jo Krievija mūsu otrais lielākais eksporta partneris un nu, visi mūsu eksporti uz Krieviju, kad 46% ir pārtika un lauksaimniecība. Un tas ir viena nozare, otrais ir enerģētika, jo, piemēram, attiecībos gadas piegadī mēs esam pilni atkarīgi no Krievijas piegadiem, un trešais ir, protams, kā tranzīts, jo kad es 70% no visiem tranzīta pārvadājumiem arī ir no Krievijas. Mums studijā pirms dažām dienām bija Lendotu Strājumu, kur arī minēja, ka ir uzdevusi ministrijām veikt šo sankciju ekonomisko izvērtējumu. Vai jūs varat sniegt ieskatu nelielu vismaz, kā tas tiek vērtēts un kāds varētu būt šis risks Latvijas tautsaimniecībai? Es varu apstiprināt, ka šādi aprēķini nu, valdības rīcībā ir, un tie tiek izmantot, lai arī pieņemt informētas lēmumus, vai gan es nevaru izpaust konkrētas skaitļus. Bet, kā es jau pieminēju, tas trīs nozares, katra no šīm nozarem, nu, Krievija faktiski ir iespējas piemērot sankcijas, nu, kuras nebūtu nosauktas par sankcijām. Ja mēs, piemēram, paņemsim lauksaimniecības un pārtikas nozare, tad tur skaidrs, ka viss, ko mēs eksportējam uz Krieviju, tam jāatbilst zināmam sanitārajām prasībām. Nu, ar tām prasībām ir iespējams manipulēt. Nu, ja mēs, piemēram, runājam par piena produktu kādām mikrobioloģiskam vielam, otrais piemērs, ja mēs runājam par tranzītu, tad tur ir iespējams, piemēram, sākt ceļu, sliežu, remontu, galvenais mums svarīgais virzuma maģistrālās atteikt rītišo sastāvu. Teiksim, veikt darbības, kuras nu, oficiāli nebūtu iespējams nosaukt par sankcijām, bet nu, kuras tomēr, protams, kā nopietni varētu apturēt iespējamo tranzītu no Latvijas. Arī attiecību uz gāzes piegadi ir mums piemērota atlaidē, kuru apmēru es nevaru izpalst, jo tas ir komerciāla konfidenciāla informācija, bet no ko arī iespējams vienpusīgi
atcelt. Arī to nenosaucot to par oficiālām sankcijām. Bet Krievi ir brīdinājusi, ja šīs sankcijas tiks vērstas pret to, tad savukārt šī lielvalsts vērsīs attiecīgas ierobežojumus arī pretējā virzienā. Kā tas ietekmēs mūs, kā tas ietekmēs mūsu uzņēmējus? Ko jūs varat viņiem pateikt? Kā es jau teicu, Krievi ir mūsu otrais tirdzniecības partneris. Tas ir attiecību uz tirdzniecību, tas ir preču eksportu. Arī mūsu visnozīmīgākais partneris attiecību uz pakalpojumu eksportu. Un es domāju, ka nebūtu liels pārspīlējums pateikt, ka no visām Eiropas Savienības valstīm Latvija ir vislielākā ekspozīcija attiecība uz Krieviju. Tad, ja sankcijas tiks ieviestas, tad no visām Eiropas Savienības valstīm mēs to jūtosim visvairāk. Bet vēlreiz, ja mēs runājam par šo cenu, tad gadījumā, ja notikumi Krīmā nebūs tas ciedes pēdējais posms, tad, protams, ka tā cena, varbūt ilgtermiņā pēc vairākiem gadiem būs daudz lielāka nekā tā cena, kura varētu būt no sankcijām. Tas ir tāds, diemžēl, diezgan smaga izšķiršanas, jo no vienas puses ir diezgan, varbūt es izmantošu piemēru ar pagājušo gadsimtu notikumiem gandrīz pirms 100 gadiem. Tad, protams, ka tas efektus no tūlītajiem sankcijām aprecināt ir samēr viegli, jā, bet kāds būtu, teiksim, kada būtu otra pasaules kara cena un varbūt vai bija vērts tad samaksāt, kad tu daudz mazāku noteikti cenu vai tu novērst, tie ir tie vēstures lielie jautājumi. Cekiet, ko teiksim valdība var līdzēt uzņēmējiem šajā situācijā, tad meklējot alternatīvus tirgus ceļus? Skaidrs, ka sliedus visticamāk mēs citā virzienā neuzbūvēsim un tieši arī Eiropas virzienā jā, varam būvēt, bet to alternatīvu arī nav daudz šobrīd. Es domāju, ka viennozīmīgi mēs runājam par to, ka jau ņemot vērā to, ka mums tā ekspozīcija uz Krīvi ir vislielākā Eiropas Savienībai, tad, protams, ka šo mesedžu jādzert arī Eiropas Savienībai, kā un mums jārecinās un jārecinā uz palīdzību tieši no Eiropas Savienības. Lai gan attiecību uz to pašu tranzītu, tur būtu diezgan grūti saskatīt kādu alternatīvu, kur kāda veida krāvus viņi varētu pārvadāt. Jo, piemēram, mēs runājam par to pašu Centrālu Aziju, tad tomēr arī tie krāvi tiks pārvadāti caur Krievijas teritoriju. Bet tas nozīmē, ka tas, ko mēs visu laiku varējām pēdējā laikā īpaši redzēt, kur Latvija bija līderis ekonomikas izaugsmas ziņā visu, ka šoreiz jāsaka arī šo ārēju apstākļu dēļ, visticamāk tādus attīstības temas mēs vairāk neredzēsim. Es vairāk gribu to uzsvērt, neatkarīgi no tā, kas notiks vai nenotiks ar sankcijām, jo vēlreiz pagaidām tās sankcijas, kuras tiek plānotas no Eiropas Savienības puses, ir diezgan, es teiktu, pat par sankcijām tos nosaukt ir diezgan grūti. Viss būs atkarīgi no tā, kāds būs, manuprāt, Krievijas lēmums attiecība uz Krīmas pievienošanos vai nepievienošanos Krīvijai. Ja tomēr pēc būtības Krīvijai pieņems lēmumu aneksēt Krīmu, tad diezgan daudz būtu iespējams. Es pat negribētu domāt par šo scenāriju, bet es ceru, ka tomēr, ka vesels saprats uzvarēs gan pirmā kārta, protams, ka Krīvija. Bet jebkurā gadījumā uz dotu brīdī, kā es jau teicu, tā pasaulē vairs tāda nebūs. Jo ņemot vairāk to šāda veida konfliktu iespējamību, būs tikai loģiski, ka visas valstis, tā skaita Latvijā, investēs vairāk savā aizsardzībā. Kas nozīmē, ka, protams, ka mazāko finansējumu citam jomam. Tas ir viens. Otrais, jau šobrīd, gan mūsu eksperts uz Ukrainu ir nav tik liels, tas ir apmēram 90 miljonu eiro apmērā, bet tomēr tie notikumi tur jau nozīmē faktiski, ka tās eksperta iespējas būtu ierobežotas. Treškārt, Krievijas rublis jau ir faktiski devalvējis par 20%, kas arī atstās, protams, ka savu efektu gan uz mūsu ekspertiem, gan, protams, ka kaut kā palīdzēs Krievijas ekspertiem uz mūsu valsti. Tātad tas efekts jau būs negatīvs jebkura gadījumā. Tas paldies jums. Jā, noteikti ekonomisko sankciju un tālāko ekonomisko rādītāju virzienā skatoties, mums droši vien vēl būs ar jums jārunā. Jā, mums studijā bija ekonomikas ministrs Vjačeslavs Dombrovskis.